Labvakar, jā, labvakar. Mostamies. Labvakar. Es neteicu. Labi. Wow. Jā. Gribētos tā kopīgi paklusēt. Bet jūs esat ļoti daudz šodien, jau 220 skatās. Kāpēc? Interesanti. Jūs domājat, ka mēs šodien kaut ko sliktu pastāstīsim? Jūs mūs dzirdat? Jo mēs miķi vēl nepaspējām, mēs no stadio nepaspējām mikrofonu. Jā, uzrakstiet, vai jūs... Vai jūs mūs dzirdat, vai skaļāk, vai kā? Tas ir viens. Un otrs, lūdzu, ļoti daudz komentāru jau pusstundu pirms raidījuma bija apsaukāties, tur vēl kaut ko mēs šito neliksim, tā kā... Ja būs interesanti, nezinu, piedāvājumi, emocijas, tad droši liksim un apspriedīsim labas skaņa raksta. Paldies. Tā kā tas, ka visiem gribas lamāties, tas skaidrs. Un šodien mums studijā ir vēl divi cilvēki, kuri arī ļoti pārdzīvo un droši vien, ka viņiem arī būs tiks dosim vārdu. Pieslēgsies Edmunds ar Arkādiju, kuri šobrīd skrien no preses konferences. Jo presa nebija gara. Presa nebija gara. Fonā, jā, diemžēl. Bastāt. Diemžēl, jā, mēs uztaisījām baneri, rubrikas dainas baneri, un bijām ar viņu arī stadionā. Un, nu, diemžēl nepalīdzēja šis baneri šodien. Laikam vairs nenesīsim. Bet kas ir pozitīvā ziņa, ticiet vai ne, bet šodien mēs izlozēsim mūsu redījumā rubrika dainas kreklu. Jā, tu līdz visi atslēgsies projā. Dariet ar to, ar viņu ko vēlties. Kaspars Dubra, sveiki. Davai pamainamies, es tā likšu, jo Aivars liekam guļ. Tā, nu, šodien mums paredzēts ir saslēgties arī ar Kosmosu un Evitu ar Arkādiju, kuram bija super stilīgs mēteli šodien Skonto, jo mēs šodien pabijām divās Latvijas izlases spēlēs, gan Skonto stadionā, kur tikās U21 izlasēs Latvija par Krieviju, un bija ļoti daudz cilvēku stadionā, bija ļoti daudz Bet Daugavā stadionā arī, man liekas, ka... Daugavā arī bija. Es zinu, ka maksimums 1000 atļāva, tas arī bija. Rekur raksta Fers, tikko iestandori, 1-0, 20. Minūte, tā kā... Nu... Par pirmo vietu, laikam, var aizmirst. Nu... Jau sen, jā. Jau sen. Varbūt sākam viss secīgi. Šodien... Ir vairāk būtiski lēmumi, tas, kad Latvijas futbola federācija sakarā ar pandēmiju ir apturējusi, nevis beigusi, bet apturējusi visus čempionātus, gan jauniešu. Es neesmu aizniecīgs, nē, bet labi, lai viņš tad paliek. Nopietni, mums pat nokrita Daiņa bandes. Daiņa bandes. Ak, Dievs, jā. Šeit vajag pauzīt. Šeit vajag pauzīt, jo... Fuck. Ne, tu esi maģicīgs? Jā, ļoti. Nu, redzi, jā. Es netik ļoti. Jā, tad nu pavī... Tas bija melns kaķis, jā. Tā ir zīmē, jā. Jau, Kristiāns Rausis, tu esi tam šahistam Rausim radinieks? Tā ir zīme, Džek, jā. Tad nu tā... Ir apturēta arī pirmā līga, turpinās tikai sieviešu un vīriešu augstākā līga futbolā. Tāprāt, kas būs pirmo līgu? Nu, es jau Donu de Brionu apsveicu. Nu, tas ir Viktors Dobricovs ar bronzas medaļām, viņi ir trešie. Bet šodien satiku Tukuma galveno treneru Jurgi Kalnu, kas arī bija laimīgs, saka, viņam bonus ieripoja, ka viņi paliek virslīgā, ka pirmā līga sanāk, ka netiek izspēlēt līdz galam, nu es domāju, ka tur arī būs diezgan jautri. Tur būs karsti. Politiski lēmumi būs jāpieņem, jo tur arī mēs visi zinām, ka Lokomotīva ir pirmā vietā, par kuru daudz runā, un viņi it kā jābūt viņam virslīgā, kā būs interesanti. Visi bērnu turnīri, dublieri, tikai turnīri, bet treniņi. Profesionāļiem treniņi ir atļauti. Ārpus, nu, kopā, jā. Ārā. Profiem var. Bet gēst. Bērniem arī. Nu, es bērni varu. Ārā varu. Jā. Tad, nu jā, redzēsim, grūti sākt pēc šīs spēles. Tad, nu redzēsim, kā būs pirmo līgu un pāriem, kā noteiks rezultātus, jo diez vai atsāks spēlēt pēc mēneša novembrī. Varbūt atsāks un izspēlēs. Kas to lezina? Pirmā spēle. Mēs bijām Skonto stadionā uz spēli Latvija-Krievija U21. Es baigi nesakoju tā vecuma izlasēm, kur vēl, teiksim, Krievijas,
Bet kā jurists teica, tur iespējīgi. Nē, tur Džeki, tur jau ir, kuri pat divām sezonām Čempionu līgā spēlē. CSKA sastāvā tur Kučējos, Čālovs, Obļikovs, Maskavas Spartaka. Pamatvārtsargs Maksimenko, kurš jau tur arī divus gadus Premjerlīgā spēlē. Un, principā, tur limita dēļ, kas viņiem ir, kas arī daudz apstrīd Krievijā. Viņiem ir limits, ka 15 plus 8 pirms sezonas. 15 Krieviem jābūt tajā pieteikumā. Bet, nu, un 8 legionāri. Un 8 legionāri var spēlēt visi kopā. Bet, ja tu traumas visu. Bet tu iedomājies, ka jābūt 15 Krievu spēlētājiem. Tas ir, par ko pie mums teica, ka no kur mēs atradīsim 50 latviešus. Tur Krievijā tā ir ok, protams, Krievija lielāka, bet jā, es domāju, šis ir galvenais iemesls, kāpēc. Nekad tā iepriekš nav bijis. Parasti 3 ir 27, Juri, jāk Dievs. Jāk Dievs, visi gaida, ka mēs Daini liekam lamāsim. Mēs paši Daini varbūt lamāsim, jā. Bet Arkādijs ar Edmundu, es zinu, viņa ļoti aši un Malači liels respekts. Wow, viņi arī ir kopā, es nezinu, kur viņi ir, viņi tikko bija Daugavas stadionā. Pasakām īsumā par to, ka mūsēja Krievijas izlases uzvarēja 4 vietas. Jā, Kristaps Lūciņš guva. Bet mēs pieļāvām, ka varbūt tai izlasē Krievijas būtu grūti arī Latvijas nacionālajā izlasē par to Krievijas U21. Davai, slēdzam iekšā un paklausamies vispirms Arkādiju ar Edmundu par spēli, laikam, ko viņi domā, un tad kopā varbūt arī dialogs tā. Tā. Jums ir dators? Jā, mums ir svešs dators. Jau paspējām nozakt. Jā. Jūs tumsā? Nu, laikam mēs esam avotu ielā. Ezītī, ja kādam ir vēlme, var pienākt klāt. Ļoti labi. Tas ir tuvāk. Nevajag, viskārtībā. Jūs tuvāko vietu atraduši pie Daugavas stadiona, ja? Jā, nu tur vēl ir viens mazāks ezītis, bet mēs uz to parasti ejam pirms spēlēm. Un neparasti, nu, izņēmu gadījumus. Jūs bija atklāt, kad ir īpaši notikums. Arkādi Edmund, jūs redzējāt, kas notika mums fonā, vai jūs vēl nebijāt pieslēgušies? Nē, neredzējām, nē. Ā, kaut ko Karelis Braku izdarīja? Ja, gandrīz vai, jā, mums fonā bijām, mēs uztaisījuši PPK rubrika Dainis baneri, lielu tādu, milzīgu. Mēs bijām pie stadionā šo baneri. Jā, un mēs viņu pielīmējām pie sienas fonā. Un viņš nokrita. 7. Minūtē mēs runājām, un Dainis bija Kristiāna grīdā. Edmund, es zinu, es redzēju, varbūt no cita gala sāksim, es redzēju mazu gabaliņu preses konferences, tu jautāji Dainim par to, vai, nu, rupji sakot, tu, kā jau labākais futbola žurnālists Latvijā 7 gadus pēc kārtas proti uzdot jautājumus, bet galvenā doma bija, vai nevajag Dainim iet projām. Uz ko viņš atbildēja, ka viņš uzskata, ka ir daudz pozitīvu lietu, ka par to lēmīja ne viņš pats, bet vadība. Pastāsti, kāpēc tu uzdevi šo jautājumu? Tikai tāpēc, ka tu esi labākais žurnālists vai tiešām tu tā domā? Nē, nu vispār jau es domāju, ka jebkurš žurnālists šo varēja pajautāt, un tas bija jāpajautā. Kāpēc es pajautāju? Nu, ja mēs būtu uzvarējuši mājās Andoru ar 3-0, Maltu izbraukumā ar 1-0, pēdējā minūtē nesmuku uzvaru dabūjuši, Fēru salās neizšķirts, un tagad gadītos tas, kas gadījās. Nu, tiešām nelējums gadījums pēdējās sekundes, muļķīgi ielīst vārti, pārsvars kaut kur bija, kaut kur nē, bet nu, plus mīnus mēs bijām labāki. Nu, es laikam šādu jautājumu neuzdotu, ja mēs būtu kaut kur tur pirmajā vietā, viens klupiens un tamlīdzīgi, bet es jau skatos visu kopumā, es domāju, arī jūs skatāties uz visu kopumā. Arī pirms Latvijas līgas turnīra ar trīs kundravalstīm mēs nevarējām iedomāties, ka mēs pēc šitām aizdītajām spēlām būs uz mazatielu zaudējuši cerības, ieņemt pirmo vietu. Tagad teorētiski, bet vēl ir jāpērsals šodien, tur nospēlēm niča, pēc tam tur visi nospēlēm niča. Labi, visi šeit liekam stop. par Daiņa atbildi runājot, es nesaprotu, īstenībā tas attiec arī uz Slavišu Stojanoviču, kurš arī līdzīgi atbildēja. Es nesaprotu, kopš kura laika nedrīkst treneris atkāpties pats, kopš kura laika pareizi atbildi ir, nu, lēmums jāpieņem par citiem cilvēkiem. Es šo nesaprotu. Kopš kompensāciju laika varbūt? Es domāju, ka kompensācijas bijušas arī iepriekšējos laikos. Un starp citu, nu, arī Starkovs, manuprāt, kaut ko līdzīgu runāja pēdējā savā piegājienā. Tā kā es nezinu, kas tā par kultūru mums tādi ievazājusies. Nē, tas nav mājienas absolūti nekāds par Daini vai kā. Vienkārši šeit ir, nu... Es nezinu, jo ko Dainis tur var izmainīt? Es nezinu, ne jau viņš skiet laukumā, ne jau viņš par bumbas. Jā, Edmund, nu, mēs neko neviens neaizstāvam. Vienkārši runājam. Kur Dainis kļūdījās, tavuprāt?
Nē, nu, pirmkārt, tas gan nav vairāk mans viedoklis, ir esmu dzirdējis no citiem cilvēkiem, drusku arī varbūt ietekmējies no šī viedokļa, ka Dainis tomēr ap sevi pulcina cilvēkus, laikam attiec ne tikai uz spēlētājiem, arī uz visu arī uz treneru štābu, kas viņam ir parocīgi ērti, kuri neraisa diskusiju, kuri nerunā preti un tā tālāk un tā joprojām. Es zinu, ka visi daudziem apriebies Karašauska temats, bet cilvēks tomēr kaut ko ir izdarījis virslīgā un viņu neņem. Okay. Es saprotu, ka viena Karašauska, arī Karašausku sastāvā mēs esam ar Andoru spēlējuši 0-0, arī ar viņu mums ir bijis tādi paši apkalnojumi un tādās viņas piekrīt, ka viens cilvēks neko daudz nevarētu mainīt. Bet jautājums ir arī par treneri kvalitātēm. Nu, īstenībā negribas uz emocijām daudz ko teikt, bet es jau vairāk kārt esmu uzsvēris, ka Dainis kā treneris īpaši daudz ko sasniedzis nav. Viņš pārzina spēlētājs, viņš ņem principā gandrīz visus labākos, tur par atsevišķiem var pastrītēties. Es arī neteiktu, ka man tur schēma vai taktika nepatiktu, vai pamatsastāva izvēle nepatiktu, vai tas viņa piesauktais vektors uz priekšu, viņš, mēs arī viņu redzam, ka viņš ir. Bet tieši kā treneris, pirmkārt, kā, vai viņš ir nopelnījis šo amatu godīgā konkurences cīņā, tas ir pirmais jautājums. Un otrais, vai viņš sevi līdz šim ir pierādījis kā galvenais treneris augstā līmenī. Jo izlase tas jau nav tikai par to, ka es izvēlos labu sastāvu, tātad es esmu pareizs labs treneris. Izlases treneris, manuprāt, ir treneris, kurš ir tur iekļuvis, kurš kaut ko lielu sasniedzis, kurš sevi pierādījis, kurš ir visiem nu, liela autoritāte un ar harizmu, kurš ir daudz ko izdarījis savā futbola dzīvē. Nevis kā sporta direktors par ko visu cieņu, bet tieši kā galvenais treneris. Es nezinu, Juri, ja tu turpinātu spēlēt, īstenībā spēlētāji jau labāk jūt nekā žurnālisti. Kā tu uztvertu, ka nāk no kabineta cilvēks? Jā, viņš ir ar trenera licenci un ir trenējis un 21 ilgi strādājis, bet kādu jūs uztvertu, ka nu, šādā veidā notiek? Nu, es zinu, ka pašreiz izlases spēlētāji, lai gan viņi tur šobrīd ir, nu, kad viņi uzzināja par šo lēmumu, nu, viņi tā arī apmēram kā es izteicās līdzīgi, ka nu, negribas ļoti tieši runāt. Es to pašu teicu, kad pirmās runas bija par to, ka Dainis ir galvenais kandidāts, un es Dainim to arī acīs teicu intervijā, ka es uzskatu, ka tā, nu, tā nav labākā izvēle, un tad viņš, nu, cepuri nost, viņš neapvainojās neko, tas ir tavs viedoklis, bet man viņš teica, ka viņu izbrīnīja cilvēki, kuri sprieda par viņa varējumu, nestrādājot ar viņu. Jā. Nu, tas bija tāds mājiens, varbūt, manā pusē, jo es pie viņa nekad neesmu spēlējis. Bet kopumā, ja mēs ņemam, nu es godīgi sakot, es neredzu, jā, mums liekas, ka mums kaut kādas ir pozitīvas vēsmas, bet mēs aizmirstam, pret ko mēs spēlējam. Tā ir Malta, tā ir Andora un kas? Melnkalna divi vēl bija. Jā, un vēl viena lieta, pa kuru es gribētu arī Edmunds Arkādiju, kamēr es neaizmirstu. Atceries, jā. Parunāt par to, ka nu, jūs esat galvenie futbola žurnālisti, plus Ilvars tur komentē ar Jāni. Man liekas, ka mums jābeidz teikt par Maltu, Andoru un Fēru salām un līdzīgām komandām, ka tie ir, tās ir pundurvalstis, tie ir amatieri, jo tajā, nu, mums jāaizmirst vienkārši 2004. Gads, mēs esam šeit, kur esam, un vienkārši tas vēl vairāk uzliek slogu. Jūs teiksiet, ka es aizstāvu futbolistus. Nē, tas vienkārši. Jūs domājat, ka Latvija šodien tā priecētos kā Malta? Nu, nē. Malta domā, ka viņi apspēlēja labu izlasi. Eiro 2004 dalībniekus apspēlēja. Jā, tieši tā. Mums mums jāaizmirst viss, kas bija, jo šodien mēs esam tepat blakus Maltai. Un mēs, es domāju, ka mēs tikai sliktāk daram, ka mēs tur saucam pretiniekus par pundurvalsti. Nu, nav tā, ka mēs arī tur baigi noniecinam un saucam. Piemēram, es šorīt klausījos tur Krievijas studijas un kā viņi noniecināja Latvijas U21 izlase. Nu, mēs pat tu neesam tādam līmenim, lai nenopietni uztvertu šādas spēles. Ja mēs uztvertu nenopietni, mēs varbūt nenāktu uz tām spēlēm. Mēs šodien ar kolēģiem paliktu līdz galam pie U21 spēlē un tur runāt, apspriest, taisīt studiju un tā tālāk. Bet mēs skrējām skatīties mūsu nacionālo izlase. Man vēl tikai piepilst, ka atrašanās šajā D līgā vismaz mani personīgi cilvēku, kuram nav tik ļoti daudz brīvā laika, lai sekotu citu valstu futbolam, mani tas ir iemācījis saprast atšķirības starp šim pundurvalstiem, kā tu saki. Jo mani drusku sāka kaitināt pēdējā laikā, ka visu laiku visu piesaukt, cik ir iedzīvotāji Fēru salās. Ja paskatīties, kādos klubos viņi spēlē, viņam puse pamatsastāva spēlē labākos klubos nekā mūsu izlase, Norvēģijas Premier līga, Vācijas Bundesliga vēl spārējais, tad kāda jēga piesaukt šos piest? A, ja gadīsies, ka no San Marino, un es zinu, ka tas ir neticami, bet tu hipotētiski pieņemsim, ka San Marino gadīsies, ka visi 11 spēlētāji spēlē A sērijā. Mēs arī runāsim par to, cik San Marino ir iedzīvotāji. Nu, par to nav jēgas runāt, jāskatās uz klubiem. Geogrāfiski, jā. Un,
Es pabeigšu, un Ferusala šajā tomēr D-līgā tomēr šajā ziņā atšķiras ar to sastāvu, bet pārējās, kā Andora un Malta, es joprojām viņu saukšu par punduriem un saukšu par komandām, kuras jāpaspēlē arī šajā, šajā stadijā un šajā situācijā, kādā mēs esam. Nu, mēs varam, ja ļoti... Cik Andoru mēs... Arkādī, paga. Edmund, cik reizes ar Andoru mēs jau nospēlējam neišķirt? Ja skaitam 21 izlašu līmeni, tad sanāk kā 5 reizes. Divas un 21, un trīs nacionālajai. Tīri matemātiski nespēlē. Malta arī, ja mēs skaidrim klātot 21, tad mums ir trīs zaudējumi, un viens neizšķirts pēdējo 5-6 gadu laikā. Tīri matemātiski, kāpēc mēs šodien, vai spēlējam mēs nākošo spēli pret Maltu, kāpēc mēs būsim favorīti pret Maltu? Pastāsti man. Es tikai drīkst atpiesies pie jautājuma, kāpēc mēs četras reizes randoris un 0-0 nospēlēšu lielo izlašu līmenī. Trīs reizes pagaidām. Tāpēc, ka mums daudz iepriekšējos visus gadus nav bijis ilgtermiņa stratēģijas. Tāpēc, ka mums mainās LFF vadība, mums mainās galvenie treneri, mēs ieceļam Starkovu, kurš nav mūsdienām atbilstošs treneris, un mēs mētājamies. Kamēr Miksu apieca, kur ir 11 labākie spēlētāji, mēs jau kaut kur sākām normāli spēlēt, jau labāk. Andor, labi, ar Andoru viņam bija pēdējā spēle, bet tā bija izbraukumā, kur ir īpaši apstākļi un tā tālāk. Un tas ir par vēlu. Tālāk nākamais treneris, viņš atkal veido savu rokraks un tā tālāk. Tagad Dainis tieši uz to spiež, viņš saka, iedodiet vienreiz cilvēkam normāli pastrādāt, un tad tajā trešajā gadā mēs tur cīnīsimies par Euro 2024 finālu turnīru. Tikai mans iedoklis, ka viņš nav īstais cilvēks, kuram būtu jādod šī ilgtermiņa stratēģija, būtu jādod citam cilvēkam. Bet kāpēc mums būtu jābūt favorītiem? Es kā finanšu analītiķis varu pateikt, ka Maltas izlase pamatā tiek veidota no Maltas čempionāta spēlētājiem. Viņa Eirokausos neko parādīt nevar, viņi ir vāji, viņi zaudē visiem. Maltas izlase izbraukumā zaudē arī visiem. Mums tomēr ir futbolisti, kuri spēlē labākos klubos, labākos čempionātos ikdienā. Materiāls mums ir labāks, tas arī viss. Bet es kā futbola analītiķis pateikšu, ka tie Maltas spēlētāji, kuri ir Maltas izlasē, viņi savos Maltas premjerlīgas klubos līderi, kamēr mums ir rotācijas spēlētāji, futbolisti, kuri nevienmēr tiek pamatā. Jā, ir daži izņēmumi, bet tur tiešām es skatos, es sekoju Maltas futbola federācijas lapā, un tur visi tie spēlētāji, kuri šodien bija laukumā, viņi regulāri tiek kārtas simbolas pie ilus. Pagaidi, akādi, Gutkovskis polijas čempionāta rezultīvā, kas spēlē. Ai, tu savu poliju. Cik varas. Kā Gutkovskim šodien klājās laukumā? Nē, bet tur jau tā lieta, ka ir individuāli labi spēlētāji, pat Maltas izlases treneris preses konferencē pajautāja uz Arkādiju jautājumu. Arkādijs paprasīja, kāpēc jūsuprāt treneri Latvijai nevar uzvarēt Maltu? Maltas treneris pateica ļoti īsi. Jums īstenībā ir individuāli spēcīgi futbolisti, bet par komandu es nerunāšu, kāpēc jums tā nesanāk. Un par treneri viņš, protams, ka viņš nedrīkst runāt. Mums ir tie spēlētāji. Gutkovskis ir labs spēlētājs. Tas, kurš to apšauba, tad var iet nolikt savas pilnvaras un atteikties no futbola žurnālista nosaukuma. Vai ne? Tas pats Steinbors, tas pats tagad nespēlē Dubra, tie ir labi futbolisti. Tur nav un jautājumu. Viņi ir labāki nekā vidējas Maltas spēlētājs, nekā vidējas Andors. Par ko mēs šeit vispār runājam? Nu, viss, principā, var slēgt ciet raidījumu. Jautājumu. Par sporta centra rakstu. Jā. Braucam uz šajienu, uz mūsu studiju, un lasam sporta centrā. Kāds bija pirstraksts? Drausmas Daugavas stadionā. Es par biznesu neredzēju. Nu, tas pirstraksts tās, ka Drausmas Daugavas stadionā Latvija zaudē Maltai. Ja? Bet tā ir kaut kā, diemžēl, sorry, bet tas ir pašlaik tas mūsu līmenis pēc rezultātiem. Un kāpēc Drausmas, kāpēc ārprāts? Nu? Varbūt, nu, te mēs esam pratījās nometnēs, es nepiekrītu, ka tas ir mūsu līmenis. Es uzskatu, ka tas nav mūsu līmenis. Šodien tas ir mūsu līmenis. Nu, tu taču finansists, ja tu zini, ka šodien dolārs maksā 70 centus, tas ir mūsu līmenis. Ir drausmas tas, ka tas ir mūsu līmenis. Arī nebļauj man visu. Es saku, ja ir dolārs 70 eiro centi, tad ir. Un šodien ir... Četri zaudējumi, nu ne zaudējumi, es uzskatu, ka kā zaudējumi, jo projām, kā tu domā, ka mēs esam labāki, mēs neesam ne ar ko labāki, un Štrunc ar visiem, mums, kad bija atkal, atcerēsimies, Euro 2004, mums puse komandas ārzemēs nespēlēja, vienkārši trenējās, un šobrīd, tu saki, Gutkovski spēlē, un tas nepalīdz, un vai vainīgs, lai Viša vai Dainis, es nedomāju, man liekas, zin kas, man liekas, ka tas jau ir tāds globāls, lamāties drīkst. Globāls pizdzets Latvijas futbolam, ka pat šodien mums ir zaudējums. Es uzskatu, ka viņš nebija pelnīts. Pirmā puslaikā Dāvis Ikaunieks, Zjuzins neiesita, iesit un būtu 3-0.
Man vienkārši liekas, ka kaut kas ir baigi sakti. Atgriežamies pie tā, ka nav ilgtermiņa stratēģijas. Miksu Karšausis bija viņa tur līderis apmēram, un viņš bija pie viņa kāzās, ja es nemaldos, vai kaut kas tam līdzīgs. Ikaunieks arī bija līderis, bet Ikaunieks... Un Miksu, pie Miksu bija arī Jānis Ikaunieks līderis. Pēc tam atnāca Starkovs, Starkovam, kas tur bija līderis? Koļosovs, ja? Nu, es tā rupi runāju, bet apmēram. Kazačoks Vardaņāns. Pēc tam atnāca, visu aizmušu, kurš mums vēl tur bija. Slaviša Stojanovičs, viņam atkal tur savi favorīti, viņš tur izvēlējās un atkal. Te viens spēlē, te nespēlē. Mums, ja tu paskatīsies pa pēdējiem trim gadiem, mums cik ir izlases kreklu uzvilkušas spēlētāji? 50, 60? Un tā mēs mētājamies. Nu, protams, ka tas ir daudz. Meklējam. Turpinām meklējam. Mēs tagad, lai apbižojās, kas grib, bet, nu, Jaunzemes, nu, viņam uzticās tā, labi, šodien bija uz maiņu izgājis. Bet ko viņš parāda virslīgā? Jūs varat man paskaidrot? Jaunzemes? Jaunzemes? Jā. Zini, kā tur ir, nu, es apmēram drusku no inseida zinu un nesaukšu no uzvārdus, no kurienes uznāju, nu, lai gan tas ir acīm redzami, labi, kas tur par inseidu, nu, Jaunzemu ņēma ar domu, ka pret vājākām komandām viņš ir futbolists, kurš iet viens pret vienu, iet uz apspēlēšanu, iet uz sāsināšanu. Lūk, tāpēc viņu paņēma. Tu redzēji virslīgā kaut Es esmu redzējis virslīgā, ka viņš iet uz sāsināšanu, bet es neesmu redzējis, ka viņam izdotos gūt vārtus vai atdot skaistu rezultatīvu iespēli, varbūt tā varam pateikt. Jo viņam ir 0+1, kas, nu, laikam ir diezgan slikti priekš, ņemot vairāk lielu daļu sezonas ir nospēlējis uzbrukošā pozīcijā. Komanda trešajā vietā, kura... Ārkādī vēlreiz, tu pazūdi, tu kaut kā sliktāk tevi dzird pieeju tuvāk pie Edmunda. Nē, es tīri iekomentēt, ka, man liekas, Alvis Jaunzemes viņš vairāk viens uz viens jau gāja pērnu un aizpērnu, īpaši aizpērnu, kad viņš bija jā, amatieru komandā viens no līderiem. Arī U19 izlasē viņš daudz gāja viens uz viens, bet tagad šogad es man grūti pateikt. Labi, Edmunds varbūt vairāk Valmieras spēles redzējis, bet nu, es nepateikšu. Atkal ar to mēs salīdzinām. Ja ar Karašausu, protams, ka Karašausu paņem bumbu, viņš uzlaikiet sāsinās. Ja ar kādu citu, tad iespējams, ka viņš ir sāsinošs futbolis. Piemēram, salīdzinām ar Vladislavu Fjodorovu. Fjodorovs spēlē uz komandu, piespēlē, saspēlē. Jaunzemes iet vairāk sāsināšanu. Jūs mums dzirdat vispār? Jā. Jā, jo vienkārši šeit bubina daži cilvēki. Labi, tev tā bija bubinātāji, nāc manā vietā. Nāc manā vietā, nāc bubinātāji. Kur ir blāns? Maņemis. Bet nezdzeru šī. Mums apkārt arī skaļa mūzika, mēs īsti arī nedzirdam ne jūs, ne sevi. Jā, jūs nobanos par autoru tiesībām. Madars Zvagulis pa pāris kausiem speciāli korespondents. Viņam vakar runā. Izskatās, ka viņš mums sitīs tūlītās. Nē. Uz to pusi ir, jā. Uz to pusi ir. Nē, vairāk par to, ka labi, ok, jūs esat futbola eksperti, nu, cepur nost visu, man blaks ir izlases spēlētājs, vai es kādreiz vispār varēju iedomāties, ka es sēdēšu tik tuvi izlases spēlētājiem, visi fikņā, bet, nu, ko es gribu, nu kā, nu, man puika trenējās futbolā. Tev arī, Edmund, jā? Kā viņu šī brīdī motivēt, kad visur apkārt runā par to, kad es atvainojos lambārdiem Latvijas izlases ir sūds, futbols ir sūds, drausmas Daugavas stadionā. Nu, kāpēc? Nekas jau drausmīgs nenotika. Bija spēle, es uz to spēli biju. Bija spēle, kur mūsējie centās, tiešām centās uzvarēt ar visiem spēkiem, viņi centās to izdarīt. Beigās, otrajā puslaikā, es redzēju, nu, man Krēģins tur teica, ka otrajā puslaikā bija vēl kaut kāds moments. Otrajā puslaikā bija viens moments, kur, nu, iekrita sūdiņš dārziņu vārdiem runājot. Ja, nu, vai tāpēc mūsējie tagad ir viss, nu, arī, ko es klausījos, es vienkārši uzreiz pateikšu, ja jūs pēc tam, ka sāksiet runāt, nu, tur es vairs nevarēšu netikšu pie vārda. Arī, nu, kad tu pats saki, ka ir jādod treneriem uzticības šis, nu, kredīts. Ne šim. Nometam, jo Gorkš tur, kas tur nepatika, ja? Pēc tam ir Starkovs, nē, tas bija bišķi citādāk, bet, nu, labi, tad Starkovs vispār, ko viņš vispār, viņš neko nemāk, ja? Viss davai nafig, ejam projām. Paņemam Slavīšu, nē, Slavīšu sūc, ja? Tur viss, tur Gorkš sūc, viss sūc, davai, viss metam nākamo, tagad mums atnāk, tad mums mēs paņemam Daini, jā, piekrītu, Dainis varbūt nebija pareizā izvēle, nezinu, neesmu tāds cilvēks, bet, nu, man bija citi favorīti, bet, nu, pofig, ja? Bet, nu, varbūt vienam trenerim ir jādod šis uzticības kredīts. Nu, pofig, nu, viņš atnāca, kā vienīgais treneris atnāca no ar 3 gadu plānu. Man, Edmunds pateica, ka tas ir viņa personīgā nepatika. Jā, bet viņš uzskata, ka, nu, ka tā ir jādod. Ej, man nu, jādod. Pats pajautāju preses konferencē, kad kāpēc, vai jūs neplānojat atkāpties? Kāpēc atkāpties? Viņam ir 3 gadas plāns. Kāpēc jāatkāpjas?
Redz kā, tāds arī viedoklis ir. Nē, nē, es jau daļai atbildēju, ka es uzskatu, ka ne šim cilvēkam tas ir jādara, un mēs jau pašā sākumā redzam. Un vienkārši mana doma arī, ja mēs turpināsim ar Dainu, un tagad novembris, pēc tam būs atkal ilgs pārtraukums, paies ilgs laiks. Zini kā, kad nenotiek izlašu spēles, tad treneri nenomainīsi. Un tāpēc es vienkārši gribu varbūt... Nu, teorētiski var, bet janvārī. Stāsts par to, ka labi, īstenībā es arī neesmu piekritējis visu laiku mainīt, un vienkārši uzskatu par kārtu jau lielo kļūdu pašā sākumā paņemt Daini. Vai varbūt viņš pats lielā mērā sevi paņēma, ja? Es zinu, okay, varbūt, tad ir varbūt, es saprastu, ka tā ir kļūda jau pašā sākumā. Jau, ja būtu viss normāli, normāls gads ar Marta spēlēm, ar Baltijas kausu. Nē, šitas jau izklausās pēc attaisnošanās. Nu. Pašā sākumā tā bija kļūda. Un runāt vēl par šodienas spēli, ko es ļoti gribēju pateikt, kad tu savu monologu teici, nevajag tikai runāt par vienu sūdiņu pašās beigās. Es uzskatu, ka arī visa spēle nebija kvalitatīva. Otrajā puslaikā bija Maltai atceries, kur Savaļnieks nesniedzās līdz bumbai, viens pret vienu Šteinbošs izglāba. Pirmajā puslaikā bija diezgan daudz uzbrukumu un arī liela bumbas kontrole Maltai. Bija slikta spēle arī, neskatoties uz neveiksmi. Jā, mēs varbūt vairāk momentus izveidām, varējām uzvarēt, neviens nestrīdas, bet spēle nebija laba un par pozitīviem vektoriem. Es tev pateikšu, drīkst, es par šito jau padomāju, kad spēlēja Maltā. Un ar vienu arī vēl cilvēku esmu runājis. Tu skaties spēli pret Fērām. Es ar kādiem, man liekas, jau pirms futbola bumbām to teicu. Tu skaties spēli, ja? Reinis Lācis un kas tur otrs? Kūgrēns. Kūgrēns tur. Sveiciens, Kūgrēns. Klausaties. Es skatu spēli. Piemēram, šodien mēs varējām vinnēt, kā es teicu, nu, varējām mierīgi, 2-0, 3-0, bet varējām arī zaudēt. Bet tai pašā laikā, kas vissliktākais un sūdīgākais ir, kas jebkurā gadījumā, ja mēs vinnētu pat, mums tas ir nepieciešams tagad. Mēs vienalga sliktāk vienkārši spēlējam futbolu. Ja atnāk tāds cilvēks, nezinu, Madars ir spēlējis vai nav, apskatīties, un mēs... Tādos momentos, nu, man liekas, ka Maltai bija labāka kontrole, viņi forši tā kaut turēja, nu, nezinu, šodien varbūt 50-50, Maltā vairāk, pret Fēru salām, Fēres labāk spēlē to futbolu, nu, man tādas sajūtas, tas ir pats sliktākais. Jā, es arī neuzskatu, ka vajag tur daudz, daudz slavināt, vismaz pārraidēs uz dzirdu, ka tur lieliski, tur forši, kur vēl nospēlēja, tur cīnījās raksturs, cīņas gars, viss tas patos, to man liekas, mums bišķi jāatmet, ne mums, bet citiem cilvēkiem bišķi jāatmet maliņā. Tu atkārt es pareizi ierunājis par to patosu, komentēt Madaru, Madars tu sāka runāt, ka nevajag varbūt teikt, ka slikti, ka bērnus jāmotivē, varbūt ar bērniem, maziem bērniem ir jārunā kaut kā tā, ka tiešām viņi centrās cīnījās, bet mums pieaugušajiem nopietniem cilvēkiem nevajadzētu tomēr to latiņu laist lejā, es nerunāju par 4. Gadu, man arī apnicis, ka tu visu piemin. Bet nu nepazemosim sevi, nevajag teikt, ka mēs esam Andoras līmenī, labi? Nu, tiešām tā nav. Jā, es par to arī esmu. Kā mēs varam nebūt Andoras līmenī, ja mēs ar viņiem esam nospēlējuši, cik tur tos piecas spēles, un kad mēs esam viņus uzvarējuši? Mēs riežam par Jā, vien tie paši argumenti, pret kuriem mēs vienmēr atdursimies. Spēlētājiem, bet mēs esam vienā līmenī tanī brīdī, kad pēc rezultātiem. Skaidrs, ka mēs nekad nepriecātos, vismaz es tā ceru, ka mēs nekad tā nepriecātos par uzvaru, tā kā to šodien darīja Malta. Nu, vismaz futbolisti, nē, mēs līdzjutēji, jā, protams, mums būtu svētki. Bet tas, kā Maltas futbolisti šodien priecājas, varbūt mums tomēr vajag novērtēt to savu, Nu, kā lai pasaka, to izlasi, nu, jo domāju, ka labi, mēs drīz vien būsim tanī pašā situācijā, kad moši, ka tiešām spēlētāji vairs negribēs nākt uz izlasi tikai daļ tā, ka viņiem visu laiku ir, nu... Nē, nu tas būs, bet ne par šito. Tas arī nav tā. Pagaidot, ieslēdz Aivar, tur bija, ka viņš iet gulēt un ka viņam tur Dainis jāiet projām, ot šito pagaidot. Jā. Šo izlasi, Madara, lūdzu. Es of, šo murgu nespēju klausīties. Džeki, jūs jaucat kartupeļus kopā ar burkāniem. Dainim jāiet prom, nav jautājumu. Augsti cienījamais kanādiešu hokejists, jā? Jā. Nuimeisters, klausies, mēs jau esam nomainījuši daudzus trenerus, un... Es uzskatu, ka jā, Dainis nebija galvenā labākā izvēle tagad, kad noņēma Slavišu. Es arī uzskatu, ka Slavišam varētu iedot vēl gadus. Bet
Nu, Dainis aizies, kas atkal atnāks, atkal jauns vektors un atkal mums būs jauni spēlētāji, jauni kaut kas. Vai būs labāk? Jūs tiešām domājat, ka būs labāk? Es nedomāju. Man liekas, es varu nonivelēt šo sarunu līdz pavisam tādam primitīvam līmenim. Madars vai kurš atkal teica, ka vai pirms tam Kristians, ka tas ir mūsu līmenis un tā tālāk, jo rezultāti to parāda. Labi, kungi, tad davai lieciet lielo naudu uz Maltas uzvaru, uz Andoras nezaudēšanu pret Latviju. Tad kāpēc bukmekeri mūs uzskata par favorītiem? Viņiem pieeja ir vienkārši, viņi paskatās sastāvus, viņi nezina tur vai trenerus, vai tur formu viņi, protams, skatās iepriekš spēļu, bet tik un tā, mēs jau 3 vai 4 gadus esam vienkārši nožēlojami, zaudējam visiem lūzeri un tā tālāk, jo projām bukmekeri šodien uzskatīja, ka mēs Maltu vinnēsim, labi, varbūt ne ļoti pārliecinoši, viņi nedeva tur 80-90%, tur 60% iedeva, jo projām mēs bijām favorīti, pret Andoru mēs bijām vēl lielāki favorīti. Pat Maltā mēs bijām favorīti, bet mēs nekādi nevaram uzvarēt. Davai, čaļa, liekas uz pretiniekiem, ja tā ir mūsu vieta. Jūs laimēsiet, būsiet bagāti cilvēki. Nē, tas ir, zin kā, Edmund, nevis tas, ka tā ir mūsu vieta. Es absolūti ne par to, tā nav mūsu vieta. Vienkārši, ja mēs vairākas spēles pēc kārtas jau spēlējam, nu pieņemsim, ka tas tās kā play-offs, nu. Kur play-offā parasti, ja tur regulārajā čempionātā var izšaut komandu, tad play-offā tomēr ir tas. Nu, mēs spēlējam līdzvērtīgi. Jā, individuāli spēlētāji ir labāk, viss kaut kas notiek, bet kaut kā nu, nav tas izlases rezultāts. Bet viņš nav, ot, kāpēc? Treneris vainīgs? Nu, nedomāju, ka treneris vainīgs. Nu. Sistēma, bet nē, pagaist, tevi vēl gribēju pagaist, Daugavas stadions. Vot šitas viss tā arī var... Vot, es par šito es vairāk piekrītu. Šitam es vairāk piekrītu. Vilki vainīgi vēl, stadions vēl. Nē, vilki nav vainīgi, vilks liec mierā. Rekar par šito izlasi. Būs labāk tad, ja izsauks labākos uz izlasi. Šim pilnīgi nepiekrītu jebkurā sasaukumā, jebkurā izlasē, jebkurā valstī vienmēr ir tādi, kas saka, ka labākais nav izsauks, ka ir daudz visādu faktoru un mēs neesam vienīgie, kur par to runā. Tā kā es domāju, visi ir vecie, vajag jaunās. Ņemot vērā faktu, ka pēdējos gados izlasēja ļoti daudz kopsumā cilvēku izsauca spēlētāju, un mūsu valsts spēlētāju resursus nu, ir pārbaudīti tikpat kā visi. Tā, labi, Madara, lūdzu, projām. Man ir jāuzbēdā. Mēs tagad, Edmund, vēl, jums ir vēl gribēšana un vēlēšana? Mierīgi. Jā, jo šeit ir ļoti daudz jautājumu. Un... Varēs vēl pēdējo pirms jautājumiem. Ok, padirsāmies forši, tas ir nice, tā ir diskusija, tas ir forši. Par pozitīvo. Nu, nevar būt visi tikai negatīvi. Man ir viena pozitīva lieta. Vispār pēdējā pusgada izlases, šī gada izlases. Ir jaunākie patroni mums ir. Tas ir pozitīvi, jā. Un mums ir visu pretrunā ar izlases sniegumu, jums būtu jāiet projām tiem patroniem, kāpēc viņi nāk, es nesaprotu. Un skatītāji arī tik daudz nekad nav bijis. Mums tā sanāk, ka mums vienkārši jālūdās, lai izlase zaudē. Zini, kas ir arī daudz tādu cilvēku, kuriem patīk kā citi cieši. Nu, ir tāda cilvēka kategorija, o, ko viņi teiks, kā viņi tagad to Dainis pārdīs kājām, o, tagad berzē rokas un pieslēdzas. Nu, būs ir godīgi, ir tāda cilvēka. Kāds varbūt ir taiku izdēt? Pat negribas. Ok, mūsu jaunākie patroni Elvis M, Oskars K, Toms B, Andrejs K, Maksims S, Kārlis G un Emilio 21. Lielas paldies jums. Paldies jums, draugi. Bet kas, Malta nesamalta, bet kas ir tas pozitīvs, ko mēs pēdējā pusgada laikā pozitīvie brīži? Šīdienas spēle, gribētu pateikt. Tātad šodienas spēlē, varbūt arī tas ir nepopulāri, jo mēs zaudējam un tā tālāk, bet jau pateikt milzīgāko respektu Jānim Ikauniekam par maču. Manuprāt, viņš aizvadīja labāko spēli izlases kreklā, lai cik tas nedotu rezultātu un izskatītos stuli pēc tādas spēles, bet viņš bija visur, viņš bija līderis, viņš bumba izlido no laukuma, viņš maksimāli ātri skrien pēc bumbas, viņš bija maksimāli motivēts un viņam deg acis kā nekad, manuprāt. Viņš arī radīja momentus partneriem un visu cieņu viņam par šīsdienas sniegumu, manuprāt, viņš paveica lielu darbu apjomu. Labi, es neesmu redzējis instatus un citu statistiku, neesmu redzējis video ierakstu, bet tas, ko es redzēju stadionā, manuprāt, viņš spēlē ļoti, ļoti labi un ir vienīgais, kur var patiešām iecelt debesīs par šīsdienas spēli. Tas jau nav svarīgs. O, tas arī. Un to noskaidrojām, ka instats netiks. Džeki, pagrieziet kaut kā mazliet datoru, jo, laikam, mikrofons ir tuvāk Edmundam. Arkādiju ļoti slikti dzird. Nezinu. Neorientējos. Skaļāk vienkārši. Nav mūsu dators, tāpēc mēs nezinām. Kur Arkādi, klausies, tev jautājums būs. Tik daudz komentāru jau aizgāja pagāja.
Jā, es varu par U21 mazliet pateikt, ja jūs neizrunājāt kaut ko. Sando TV jautā, kāpēc nevar izlase sākt ar tikai jauniem spēlētājiem, līdzīgi kā Basijas saliek restart uztaisīja? Pastāsti, pirmkārt, es zinu, ka tu zināsi, ka mēs esam daudz jaunāka izlase pa visām. Kuri tie jaunie būtu? Tie būtu 16-gadīgie? 16-gadīgos jālaiž laukumā vai 15-gadīgos? Nu, Edvards īstenībā varētu spēlēt nacionālā izlasē šobrīd. Arī šodien viņš izgāja uz maiņu. Protams, kad jūs bijāt jau prom, visi jau bija prom, visi aizbrauc pēc 0-3. Edvards izgāja, viņš laikas 4 reizes devās viens uz viens apspēlēt, un viņš arī deva priekšpēdējo piespēli pie gultiem vārtiem. Bet, nu jā, nu tādiem varbūt jāspēlē, bet tādu nav daudz arī tādu, kuri augstā līmenī jau tagad kaut vai trenējās labos klubos un tā kaut kā. Nu, ko, tāpēc varat piedāvāt, kuru gadu laist, 2006, 2007, tagad ar šiem varbūt mēs varam sākt būvēt izlasi. Par pozitīvu atkādīgu, ko tu jā. Vari pozitīvu saskatīt momentu, kaut kādu vispār pēdējā pusgadā ar izlasi? Nē, man pozitīvs moments, ka salīdzinot ar U21 Latvijas izlasi spēlē mājās nacionālā, jo... U21, diemžēl, tur vairāk cilvēku jūtu līdzi pretnieku komandas izlasē, lai gan visu cieņu Latvijas ultras un metas ultrām, kuri tur dziedāja visas spēles garumā, bet kad spēle beidzās, pagāja 5 minūtes un tribīnes joprojām bija pilnas, jo Krievijas izlase atzīmēja tikšanu finālā turnierā un visi skatītāji, kuri atnāca uz skatu stadionu, gandrīz visi atzīmēja to kopā ar viņiem. Tāpēc nav tā, ka arī Daugavas stadions bija vienīgais, kur bija liels svinības, bet maču to es gribēju atzīmēt. Ka tas arī viens no iemesliem, ka nav tās futbola kultūras, nav futbola kultūras, kura veidotu tādu izlasi, par kuru mēs varētu lepoties. Ja mums uz futbolu, uz izlases spēli nāk cilvēki, kuri grib redzēt pretiniekus, kuri fano par pretiniekiem, tad tas arī iemesls. Tas ir par U21 konkrēti, nevis par Maltu, lai gan arī prieks par Maltu, ka viņi tā svin savu vēsturisko uzvaru. Visu cieņu tādas emocijas parādīt. Edmunds, redzi? Es redzu, jā. Tā kā paklausēties manu interviju ar Kasparu Dubru, kurš teica, ka neskatieties Insta. Ja tu sāsini, tas, ko tu žika, tu pats gribi pastāst publiski, kā tev vienreiz neielika sastāvā, jo tev viss liks Insta. Jo tu gāji uz priekšu un zaudēji bumbu, pēc cits uzvārdā nesauksim F, deva piespēles atpakaļ un dabūja labu Insta, vai ne? Tas ir Valmieris Insta. Klausies, kāpēc mēs tā ierijām? Daudz jautājumu, pagam. Davai. Sākam. Paga, ļoti nenormāli. Tagad sapratu tev domu. Rekur šeit, paga. Nu, kur ir, kāpēc? Viņi nāk klāt šausam daudz. Otrād. Laukš uz leju un tad jau būs tā. Žigam taisnība, tas jau bija 10. Nekas, ejam no augšas, tad neliks tev nemūks problēmu. Te atkal Viktor Dobrcovu piemin Edmund. Nu, bet redzīja Viktors Dobrcovs, bet tā ir vispār Latvijas treneru problēma. Viņi, nezinu, slikti zina valodas, viņi sevi nemāk promotēt, viņi negieg uz darba vietas un viņi nestrādā labos klubos. Ja mums būtu treneris, kurš Latvijas treneris, kurš Rīga vai RFS vada nevis kā Koņos turpu šurpa, bet 3 gadus no vietas kā galvenais un sasniedz mērķus, tad viņš būtu ļoti labs kandidāts. Mums Latvijas treneru ir ļoti mal... Dainis ko vadīja? Edmund, Dainis ko vadīja? Bet es jau tev visu laiku saku, ka Dainis nav pelnījis būt Latvijas izlases treneram. Tā es to teicu jau pašā sākumā. Vēl gan tad, kad viņš bija starp kandidātiem, gan kad viņu apstiprināja, visu laiku to saku. Bet arī citi Latvijas treneri ir pašvakā ar šo tēmu. Riku, jautājums tas, kāpēc nevar skontos spēlēt izlases? Un uz šo te mani atbildi tāda. Mēs gājām uz U21 izlases spēle šodien. Un nebija turniketi, kaut kāda nebija, ja? Tagad viņi ir, pie katrām durvīm ir viens simbolis turniketis, vienkārši ir gaiteņa vidū, stāv kaste, nav ne sēsta, ir tā kaste ir, un Jurijs skatās, loks atvēdot ar to savu QR kodu biļeti, stāv pēdā turniketi, kurš vienkārši stāv, apkārt viņam var apiet, tur vienkārši stāv, tas kaste stāv, un viņš stāv tāds, ar to telefonu čakarējās, un blakus stāv tāds, tas kontrolieris ar masku un savu telefonu. Tur nē, man telefonā jāskanē. Un Jurijs stāv un mēģina tur, jā. Un ir ļoti vēl daudz simtu vienā neatbilstības kontos. 30, jā. Edmund, pakomentē šito, Kristiāna izlasi. No visu Adlana draugs. Neklausiet viņu. Tā, kas tev ir ar Adlanu?
Es varu tikai apstiprināt šīs runas, tā arī ir. Mēs regulāri tiekamies Maskavā, bīdām biznesu arī paralēli, banku lietas, viss pārējais. Tu varēji pateikt, ka šeit runa par Arti, nevis par tevi. Artis, nu vidz, kas drīz, nu labi, tā nedrīkst arī. Nē, nē, man, mums ar Adlanu bija intervija, starp citu. Bang! Arkādī, šis bija dziļi labs. Šitas ir dziļi, es to jā, jā, jā. Bet par Adlanu pabeidzot, jā, bija mums intervija ar viņu, un kāds uzskatīja, ka nebija pietiekami kritiski jautājumi. Es prasīju, kas jums notiek, ko darīsiet vai finansēsiet Ventspili. Nu, kāds uzskatīja, ka tā ir komplementāra intervija, ir būt pamats šādām viedoklēm viss kārtībā. Virslīgi no malas. No pag, situācija ļoti līdzīga Liepājai. Kāpēc Žiga uzskata, ka Mološu jāņem nost, bet Daini nomainot nekas nemainīsies? Abi baigiet celtnieki. Divkosis, Žiga, divkosis. Nē, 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 es jau taču tev uzreiz esmu stāstījis. Mološu vienkārši nesmuki izdarīja ar treneri Kalīnu. Ar to arī runa, mēs jau līdzīgi, tikai protams, ka situācijas dažādas, bet idejiski kaut kas jau līdzīgs arī. Idejiski nav, es šito jautājumu uzdevu intervijā Dainim, ka, nu, ka viņš teica, ka man ir 3 gadu plāns. Es saku, bet Slavišam arī bija 3 gadu plāns, un jūs kā sporta direktors viņu noņēmāt. Viņš teica, stop, es nezinu, es nevaru pārbaudīt, es neesmu LFF. Viņš teica, man nekāda sakara ar Slavišas atlaišanu nebija, vēl jo vairāk es biju pret šito lēmumu. Nē, tajā tam, brīdī. Tam es pilnībā ticu, ka tā varēja būt, ka Dainis neuzstāja, ka Slavišu jāatbrīvo. Tāpēc par Mološu tas ir sostīklos un raidījumos. Nē, bet šī, ka tu neuzstāji drusku, mēs jau runājam par pašu ideju, ka vai šis treneris ir tiešām tur konkurēt ideja izcīnījis, vai viņš to izdarīs tīrā veidā, viņš tur ir pelnījis, nu tādās nevispārīgā ziņā, ne jau, ka... Nē, nē, es atbildu vairāk. Viņš manīja, kā varkādīs, ka pats ir dzēl, ka tu sagaidies Slavišas. Jā, es šito jautājumu vienkārši atbildu, lai cilvēks, jo zinu, virslīgi no malas Twitterī ļoti iedzīgi tvīto, lai viņš saprastu, kāpēc tāda attieksme ir. It īpaši zinot, ka Andrejs Kaļiņins ir mans draugs, tā kā te viss skaidrs. Tā. Ejam tālāk. Vajag izsaukt labākos, ka Rašausku Rakelu nevis Kroli Jaunzemu. Nu, teikt, tas tās, tas par komandas būvniecību, jā. Izsauc spēlētājs treneris un arī par rezultātu atbild treneris. Tā ir viņa atbildība. Nu, es arī piebildīšu, ka, manuprāt, nevienmēr mūsu paudze spēlētāju novērtē to iespēju, ko viņam dot uzvilkt Latvijas izlases kreklu. Un bieži vien ir tā, ka mēs ļoti ilgi adaptējamies, tur paiet divas spēles, teiksim, tas pats Karašausks viņu atlaida Starkovu, atnāca Miksu. Miksu viņam iedeva lielo iespēju, viņš viņu lika pamatsastāvā. Guva vienu svārdu skara, bet, diemžēl, mēs gaidījām vairāk, mēs gaidījām, ka viņš Andoru izvazās un tā tālāk. Viņš to neizdarīja. Uzreiz tev iedod iespēju, uzreiz izdarīja maksimumu. Varbūt viņš darīja maksimumu, viņam pietrūka meistarības, es nezinu. Bet nevar teikt, ka, nezinu, Rakelam nebija nevis izradžu, bet iespēju izlasē, Karam nav bijis iespēju izlasē. Nu tā nav, viņi arī spēlējuši izlasē, un mēs nevaram teikt, ka tā būtu pilnīgi cita komanda. Bet mans vēl viedoklis ir tāds, ka jāskatās uz futbolistu formu attiecīgā brīdī. Jā, es tikko teicu, ka nevajag varbūt 50-60 futbolistus pa izlasi vazāt, bet tomēr ir jāskatās, kādā tu esi tonusā, ritmā, kāda tev statistika. Un Karšaus šobrīd ir labā formā, viņš ir pārliecināts par sevi, viņš gūst vārtus, dala piespēles, viņš ir jāņem izlasē. Tiklīdz viņš palaižas, ja viņš kaut to ir drusku pārkāp disciplīnu izlasē vai kaut ko bojā mikroklimatu, metam viņu ārā, tā ir jārīkojas. Bet ja šobrīd viņš sevi pierāda virslīgā, tad viņš ir šajā brīdī jāņem tomēr. Edmund, tu kā Dainis smuki runā. Klausies par... Arkādī, tev jautājums. O, tu atbildi uz šito. Skaties, Martin Olē raksta, es nāktu, ja mūsējie vinnētu. Es kā krievs saku, ka jūs latvieši esat mīkstie. Ja mūsējie vinnētu, un tu zināt pirms spēles, ka mūsējie vinnētu, vai ja mūsējie vinnētu vienu maču pret Andoru un nākamā spēle pret, nezinu, Austriju, tad tu nāktu. Arkādī, te jautājums vairāk par to, ka es jau daudzos raidījumos teicu, ka mēs latvieši esam tādi kā Glory, un man visu laiku saka, ka tā ir visur. Es uzskatu, ka mums ir tas trakāk. Ja mēs vinnētu, es tiešām uzskatu, ka... pilnas tribīnes būtu un viss būtu kārtībā. Es vairāk par to, ka ja tu esi īsts fans, Martin Olej, tad arī šodien tev bija jābūt stadionā un kopā bēdāties ar mums. Un vienkārši tā starpība, ka visās citās valstīs ir tie 15-20 tūkstoši, kuri nāks vienmēr, un kuriem izlases futbols ir svētki, neraugoties uz to, kāds ir rezultāts. Mums tie ir, nezinu, 150 cilvēki, kuri nāks vienmēr, un tad ir tas 1002, kuri svārstās
mēs vinnētu, mēs nevinnētu, Ronaldo atbrauks, tad vēl varbūt kāds tūkstotis pienāktu klāt, un tāpēc tas ir vairāk pamanāms. Kad ir tur 5000 vai 25, es esmu runājis ar vairākiem futbolistiem, kuri tur teica, ir bijuši pilnas tribīnas, bet beigās pats tas protokolu tur 30,000 stadions Polijā, un tur 8,000 cilvēki bija, bet viņiem likās, ka bija pilnas tribīnas, un to starpību vienkārši tu nejūti. Mums tā starpība tiešām jūt, ka tur neatnāca tas 60-70%. Nu, ir tā, ka mums tas vairāk izpaužas, ne tā kā citās valstīs. Es piekritīšu tev, Žiga, ka nu, nav tā, ka visur ir, bet tā ir. Lieko, Kaspars jautā, piekrīt Edmundam, izlases trenerim jābūt ar vārdu, kā piemēram hokejā Nolans Hartlīs. O, tieši Hartlīs, tieši Hartlīs. Hartlīs Krievu šitas špion. Ak, par to, kad no hokejistu intervijām daudz dzirdēts, kad nu, pamatā izlases trenerim viņš tev neiemācis atdot piespēli vai pareizi centrēt bumbu vai mest to vārtiem bumbu hokejā. Tas pats. Viņš ir tas, kas tevi iedvesmo un ļauj tev noticēt, ka tu vari spēlēt labāk, nekā pateicībā tu to vari. Un cik dzirdēts no hokeja sabiedrības par to, ka ļoti nu, šie abi treneri viņi spēja motivēt spēlētājus. Tiešām uzlikt bišķi augstāk par savu pakaļu. Vai šādi, vai nav vērts meklēt teorētiski kādreiz nākotnē, kaut ko arī futbolā šādā vairāk kā labu psihologu un... Nu, zini, kā futbols ir, negribas atkal salīdzināt sporta veids, bet, manuprāt, futbols ir pietiekami sarežģīts sporta veids, kur ir grūti tikai tur ar morāli, ar augstiem standartiem un skaisti runājot. Jo, piemēram, Slaviša no visiem treneriem, kas ir bijis Latvijas visas izlases vēsturē, man Slavišas, kā viņš komunicē ar medijiem, ar futbolistiem, tas, kā viņš pasniedz savu ideju, man vislabāk patika no visiem. Bet, kā mēs redzējām, tāpat bija 9 zaudējumi 9 spēlēs vienā brīdī, tas nevienmēr palīdz. Bet runāt vēl par treneriem, varbūt gribētos dzirdēt, man pašam interesanti dzirdēt Žigas kā bijušā profesionālā futbolista viedokļa. Vai treneri bieži spēles laikā koriģē spēli, taktiku, pārvietojumus un paskaut ko priekš, jau tur tam spēlētājiem tas nav un izdarīt šitā un lauž spēli. Vai tas notiek bieži, jo kāpēc es to uzdodu? Atkal, man nepatīk, es pats sev nepatīku, kas laiku Daini močīju, bet tiešām. Dainis, tas, ko es dzirdu viņam, augstāk, ātrāk, nu, ļoti vienkāršas lietas. Es nesaku, ka es to varētu, viņš ir treneris, es esmu amatieris, es nekas neesmu. Bet man liekas, ka tās lietas, ko viņš saka, nu, nav tādas specifiskas, sarežģītas, bet tādas ļoti vienkāršas un elementāras. Varbūt mūsu futbols tik sliktā līmenī, ka ir jāskaita šīs elementāras, bet gribētu dzirdēt tavu. Jums Ventspilī nebija tā, ka tomēr tas pats Grigorčuks, ka viņš tādas, nu, advancētākas lietas teica priekšā spēles laikā pārtraukumā. Klausies, es nezinu, ko Dainis saka. Tu var dzirdēt, ka stadions tuvāk, ātrāk, ej iekšā, nu tādā līmenī. Mēs bijām pašā augšā. Nu, tas ir tāds emocionāls podskas, kā saka, salīdzināt ar Grigorčuku, nu lai apvainojās atkal, es ceru, ka nē. Nu, es nevaru Daini Kazakeviču salīdzināt ar Grigorčuku. Mums Ventspilī bija tā, ka mums bija, ja nemaldos, 5 varianti spēlēt. Nu, viņš pasaka 2B, viņš pasakās, kā ir... Kā spēlēt. Izlasē tev grūtāk izdarīt, ja tu svarījums izlasē nav reāli. Protams, tāpēc es arī teicu, ka, protams, Grigorčuks ir labs treneris, bet kad bija variants, ka viņš ir izlases treneris, es teicu, ka tas, nu, tas ir labs variants, bet nu, viņš nevar visu izdarīt to, ko viņš var klubā. Tā ir katru dienu ļoti liels darbs, nenormāli. Nu, es vienkārši sēdēju ar viņu, kad es tikko atnācu uz Ventspili, bija šitāda mape ar visām, piemēram, kreisajam pussargam. Nu, es esmu labais pussargs, kreisais pussargs centrē, otrajā B variantā, kur man jābūt, pirmajā A, kur man jābūt, un šitā. Un man bija viss tas jāiemācās 2 stundu laikā, jo pēc nākošajā dienā bija mana debija Ventspilī Baltijas kausā pret Suduvu. Nevis kausā, Baltijas līga tāda bija. Tāda līga. Un es vienkārši es nesapratu, kas notiek. Nu, viņš varēja izsaukt pie Tāfeles. Pie nu, Tāfeles? Pie Tāfeles, jā. Pagad, tas kā? Tā kā klasē jūs seši visi? Nē, nu kā, nu ir futbola tāfali nu, ģērtuvē. Nu, un viņš visvairāk mīlēja izsaukt Ruginu un Lazdiņu. Tā kā, nu, es nezinu. Jo es viņi krieviski nebija? Nē, jo viņi bija teikta, kā viņš teica šito. Un es nevaru salīdzināt, es dzirdu, bet tas pats Grigorčuks arī bļāva spēles laikā. Spēles laikā ir grūti, tur kaut ko, tie ir tādi, jā, emocionāli, davai. Nezinu, tur tuvāk, tālāk, ārā ejam, ko viņš saka pirmspēles, ko viņš saka
puslaikos, nu tiešām es nevienu neesmu runājis, man tas principā, nu, pa lielam neinteresē, es skatos gala rezultātu. Bet par spēlē, par to, kā treneris var mainīt spēli, un treneris var mainīt spēlē ar maiņām, un tev pat ir iedodas šobrīd 5 maiņas, nevis 3, un šodien arī visas 5 maiņas tik izmantotas, bet nu, neviena maiņa īsti to spēli nepastiprināja, un visu cieņu. Tigurs labi uzmanīja. Nu, jā, bet arī, jā. Bet skaties, nu tiešām jābūt godīgiem, tagad teiks, ka es atkal aizstāvu spēli Fēru salās, man liekas, ka maiņas kāreiz arī nostrādāja. Kīgurs jā, ļoti... tur jā, tur tās pašas 5 maiņas, tur ir nostrādāja šodien, nu, ne, nu, nu labi, Kīgurs jā var minēt, bet nu ne, nav īsti. Gaigalē, gaigalē, nāču, gaigalē, nāc, par ko mēs stāsties? Sēdi, liek, pasi jautājumu atbildu. Sēdi. Šis lipīgi labs īstībā. Čau, Eči, jautājums. Vispār jautājums nereāli labs. Jā, tā tad sveiki visiem, es nomainīju ikdienas šos vadītājus. Jautājums ir... Es nesapratu jūs... Tā, es mēģināšu. Jautājums sekoja Šandis Bāliņš uzdevot. Es nesapratu jūs saukli mostaties. Tas bija faniem vai Dainim vai Latvijas futbola federācijai. Īstenībā tas bija augstākiem spēkiem, kas grasās šobrīd tikt Latvijai pie varas. Tas bija tāds sauklis, kas mums ir iekritis acīs no nākamā Latvijas vadoņa. Tas, protams, humors. Bet jā, nu, mēs vienkārši brīdī, kad Latvijai gāja smagi, centāmies palīdzēt ar tādiem orģināliem saukļiem, kas dzirdēja tie nesenā pagātnē. 10. oktobrī Vēsplanādes. Bet, ja godīgi, man ir viedlis par futbolu arī. Tieši tā. Niks Gaiglietis ir best for sport. Jā. Basketbola žurnālists, kā mēs noskaidrojam preses konferences. Es neesmu bijis žurnālists, un tikai sporta apskatnieks. Tas man palīdz dažkārt aizmukt no atbildības, bet nu kā, es to redzu savādāk bišķiņi, ka pirmkārt jau man negribas vainot treneri, man negribas vainot arī spēlētājs pēc būtības, bet es salīdzinu bišķiņi, skatījos, kā viņi spēlē atsevišķās situācijās. Ir uzbrukums 4-3, Uldriķim jādod pa malu piespēli, vienīgais, kas ceļā viņam ir papēdis pretinieka. Viņš strāpa to papēdi. Tas tā kā apmēram basketbola, tajā uzbrukumā 3-1, un tie dod piespēli vienīgajam savam pretspēlētājiem rokās. Vairāk stāsts par to, ka saknē, kad es uzskatu, ka Latvijas spēlētājiem šobrīd ir sistemātiski pietrūkst meistarības, lai apspēlētu vājākus pretiniekus. Mačs pret Melnkalni parādīja, ka mēs varam nospēlēt labāk, kur mums jāparāda cīņas spars, varbūt netik daudz tehnikas, varam nospēlēt pret kaut kādu Melnkalni ļoti labi. Un slikta laukuma. Bet, kad, nu, ok, labi, slikta laukums, arī tas arī. Bet, kad mums ir jāparāda savus favorītus status un jāuzvar noscīt, ja? Vājāka komanda mums pietrūkst tieši tās pārliecības, meistarības, konfidences. Un man vispār negribas klubu Dainim Kazakevičam, teiksim tā, kuprī, bet saknē vienkārši, manuprāt, tur ir sistēmas kaut kur, lažas, žargonā sakot, ka mūsu spēlētāji nav ar tik milzīgu pārliecību. Labi ir spēlētāji, kas Gutkovskis ir labi izskatās Polijas čempionātā, kur viņam blakus arī meistarīgi spēlētāji, bet manuprāt, šobrīd izlasē pietrūkst kaut kādu 5 spēlētāju, kas ir gatavi uzņemties instīvu un parādīt savu meistarību. Tādā ziņā, kad ir spēlētāji, kas spēlē normālos līmeņos, ir tādi, kas spēlē Latvijas virslīgas labākajos klubos, tur viņi kopā ar meistarīgiem spēlētājiem izskatās okay. Bet, kad viņiem pašiem jātais rezultāts, no malas tas izskatās, ka viņiem vienkārši pietrūkst pārliecības, jeb kā, lai viņi paši radītu rezultātu. Viņiem pietrūkst šīs tiešām, kā saka, konfidences. Tas mans redzējums. Un arī parunājot par treneri, man saknē būtu gribējies, ka tagad ar jaunu LFF vadību viņi tiešām paņem kaut kādu, piemēram, Dobrecovu. Labi, Jurģis Kalns vēl nebija gatavs kā galvenais, bet paņem vienkārši līdzīgi kā basketbola izlase uztaisīja restartu pēc 2009. Gada iedeva jaunus džekus ar izlases spēlētājiem, tad es viņam futbolu visu kārtību. Es neesmu tas, kurš saka, kuram vajag, ka vajag spēlēt 16-gadīgiem, 19-gadīgiem, bet spēlē visi, kas šobrīd normāli. Bet vajadzēja dot ar reputācijas ziņu arī jaunam trenerim šo izlasi rokās un tad arī gaidīt to rezultātu 3 gados. Jo, manuprāt, Daiņa Kazakeviča izvēlēšanās bija, manuprāt, jau automātiski reputācijas ziņā nepareizs solis. Tas tāds mans īsumā redzējums. Paldies. Labs stendups, jā. Nē, drusku pakomentējot par to, ka Uldriķis trāpa pretinieka pa papēdi, tad divas lietas. Nē, nu noteikti, ka Siona nav muļķi, kas maksā viņam tur daudz 100 tūkstošu, un ka viņa tirgus vērtība, visticamāk, ir arī, ja ne miljons, un ap to, nu, Askols noteikti teiks, ka lielāka vērtība, tā tālāk.
viņš kotējās pat Eiropas kluba futbolā, varbūt ne top 5 līgu kontekstā, bet viņš kotējās, tāpēc viņš ir arī kvalitīvs un labs un meistarīgs spēlētājs. Te varētu runāt par divām problēmām. Viena tas, ko Arkādijs minēja, ka vairākiem spēlētājiem pietrūkst spēļu prakses, un Roberts Uldričs ir viens no tiem, viņš jau ilgāku laiku atkal pie jaunā trenera netiek sastāvā. Otrs iemesls, ko arī gribējās dziļāk iet, bet laikam tas nav tas īstais formāts, ka mūsu komandā tomēr izlasē nav spēlētāji sapratis. Es šodien redzēju, ka nav arī savstarpējās ķīmijas izlases nometnē, to nevar pagūt izdarīt, spēlētāji no dažādām valstīm, dažādiem klubiem un nav savstarpējās sapratis. Maltas izlasē gandrīz visi ir no Maltas čempionāta, no tām pašām vadošajām komandām viens otru pazīst. Viņu savstarpējā ķīmija ir labāka nekā mums. Mums ir kvalitatīvāki spēlētāji, bet viņi savā starpā nesaprot, arī mans redzējums. Vēlreiz no sākuma. Nu, par to savstarpējo sapratni jau runā divus gadus, ka tās nav, un par līderiem, par 5-6 līderiem mēs arī runājām jau kopš 2016. Gada laikam, kad vairs nebija Cauņas, nebija izuzina labākajā formā, un Ruģos beidza karjeru, jo tad mēs varējām izbūvēt izlasi un spēlē neizšķirt ar Čehiju Turciju, jo tur bija tie 5-6 tīri, varbūt vēl vairāk. Kurus mēs redzējām sastāvā, mēs zinājām, ka viņi izdarīs lietas, ka viņi nepievils, ka viņi kapāsies, ka viņiem ir arī tā meistarība, un viņiem ir arī tie klubi, kas tur komentārā minēti, kuri bijuši vairākiem spēlētājiem vai nu jaunums klubi, vai nu pieauguši klubi. Piekrītu Gagelietim. Jā, Edvīnas saka, piekrītu Gagelietim. Spēlētājiem pietrūkst pārliecības un baidās uzsirties uz sevi instīvu, pietrūkst autoritātes. Mēs nu pat paralēli ar Madaro es kadru runājam. Par to, ka tas ir ļoti līdzīgi kā aktieriem, vai ne? Jā. Nu, Madara, nāču. Jā, idejas par to, ka ja tev visu laiku močīja un piļi, ja tev močīja un piļi, ko tev mēģinājumi procesā visu laiku, ja? Tādā pārliecība par saviem spēkiem zūd. Un kas mums ir? Mums ir Mārcis Soš, viņš Šveicē mīl. Mums ir Steinbors, viņa Polijā mīl, ja? Mums ir Gutkovskis, viņu arī ir Polijā, nu mīl. Ļoti laba presa viņam tur ir. Jā, viņus tur mīl, viņi atāk uz izlasi, ja? Un te viņus vienkārši tā, bum, ja? Atgriešam tainim, dodamies. Kurš to dara, parādiet man? Es tagad gribētu iebalst Kristiānā, pirmkārt tas, ko noteikti Arkādijs grib pateikt, ka Latvijā spiediena salīdzinuši ar citām valstīm vispār nekāda, bet es gribu īstenībā pat citu lietu pateikt. Futbols, es to žika, kurš to saprot, bet jums čaļi, kurš tomēr pateikt, futbols nav tik vienkārši, ka ej, es tev iedošu pārliecību, un tu būsi cits futbols laukumā izlasē, ka tu ieradīsies no klubam, būs, nu nav tik vienkārši. Vai nu tu ikdienā izsities caur klubu karjerai, tevi Latvijas futbola sistēma sagatavotam līmenim vai nu nesagatavo. Tas nav tā, ka atnāks tur Hartlīs, iedvesmos un visi sāks spēlēt, izlasē divreiz labāk. Aizmirstiet, tā nebūs. Vai nu tu sagatavo futbols top, vai nu tu nesagatavo viņu, vai nu tiek klubu karjerā augstu, vai nu netiek viss. Atgriez atpakaļ jautājumu. Aivar, atpakaļ jautājumu. Stirnis Briedis Lops jautā, kāpēc Dainis neliek spēlētājus īstajās pozīcijās? Cigaņiks klubā ir aizsargs Kārkliņš, aizsargs Alvis Balsts un visi šie cilvēki izlasē spēlē out of position. Nu šeit gan arī var uzbraukt augumā, teiksim tā, klubu treneriem, kuri mūsu spēlētājus mētā. Tamas mētā Kārkliņu un Alvi, tas pats mūsu mīļais Skripņiks mētā Cigaņiku, paņēma kā pusvargu lieka aizsargu. Tā kā arī klubos nav tik neapšaubām situācija šajā. Bet arī varam, protams, ka ja runāt par katru uzvārdu atsevišķi, tur varētu diskutēt noteikti. Un, piemēram, tas pats Cigaņiks man kaut kā arī vairāk liekas, ka viņš malējas aizsargs būtu ievērotāks, bet šodien viņš spēlēja diezgan vertikāli, es āsnāju spēli, nezinu. Manuprāt, nespēlēs. Vertikāli. Kas tas ir? Arkādīt, tu atkal mūs zūdi. Viss kārtībā. Jā. Nezinu, kāpēc tā. Es teiktu, ka pieminu mūs tāpat kā Latvijas futbols, kā bija tas joks. Viens no. Bet par kritiku jāvēl atgriežoties. Nu, nedomāju, ka futbols tik ļoti pārdzīvo. Nu, es negribu tikai, ka futbols pārdzīvo. Ja pārdzīvo, tad tas kāds problēmas. Pārdzīvo par diviem tvītiem vai trīs anonīmiem komentāriem sporta centrā. Nav tāds kritikas. Mēs ir paši spēles, ka tur cilvēkiem būtu jāapvainojas, jāsēž kaktiņā, kaut kur jāraud, vēl nezinu, ko jādara. Nav taistība. Mums arī šajā ziņā futbola kultūrai vēl jāaug. Un tā ir kaut kur pazudusi vai iesprūdusi, vai neattīstījusies, vai nostupējusies. Tagad esam tur, kur esam arī šajā ziņā. Par Ontužānu vēl gribētu būt. Jā, par Ontužānu. Man dzīvē ir sapnis
lai es nodzīvotu dzīvi un kādreiz dzīvē redzētu kaut vai strīmā, kaut vai ierakstā, kaut vai vienu spēli pilnu ar Danielu Ontužāna dalību, un tad es varētu vismaz mazliet atbildēt uz to jautājumu, kas ir ar Ontužānu un kas viņš vispār ir kā futbolists. Jo pagaidām es esmu redzējis vienu pustaiku pret Arsenalu, kur viņš dabūja traumu, pat vienu pustaiku nenospēlēja, un tas arī viss, nu, izlases 5 minūtes pie 0-5 neskaitās. Starp citu, jā, atvaino Kaspars Dubra. O, siers, paldies. Kaspars Dubra, sorry, jā, atvaino Kasparu Dubru arī mīla visi, ne tikai Ukrainā. Un Kaspar, kā veselība? Veselības ārstējies un... Nu, ja runāt par pozitīvu, jā. Kaspar, Edmund, vēlreiz atkal nedzirdējām. Kristians prasīja, kas pozitīvs ir par Latvijas izlasi? Pozitīvs ir nereālā konkurence centrā aizsarga pozīcijā. Mums ir 6-7, Ivan Linkevičs pagaidām neskaitīsim. Mums ir 6-7 centra aizsarga, kas konkurēs pamatastāvu. Tā ir skaitā arī Kaspars Dubrovs. Klausies, jūs kaut kā pazūdat. Davai vēl pēdējos jautājumus. Nu, tur ir tas internets, jā, mēs kaut kādu Wi-Fi pieslēdzāmies ne savam, tas varbūt cilvēki noslogo to internetu. Labi, davai. Ir kaut kāds rēcīgs jautājums, tur nezinu. Rēcīgs bija, kāpēc jūs aurojat? Nē, es tūlīt jums rēcīgu neatradīšu, bet uzdošu. Jums prasīja... Kāpēc jūs aurojat, kad komentējat? Arkādis to dara, to dara Arkādis. Edmunds to dara visu laiku, viņš vienu spēli nokomentēja. Nē, nu, ja runā par izlases... Nē, bet es te vienkārši gribu viņš aizstāvēt, jo es troši vien izlases komentētāju vietā darītu tāpat, jo es tāpat pārdzīvotu un droši vien aurotu, varbūt, nu... Es nemāku tik daudz un tik enerģiski varbūt kaut kur man beigto selpu, bet es uzskatu, ka izlase ir jākomentē citādāk nekā Sheffield United un Burnley savstarpējo spēli, jo tomēr te pavisam cits sajūtas, cits svarīgums, cita emocija. Nē, es vispār neko neesmu iedzēris. Vienkārši izlases spēles uzvalk. Es pat nepaspēju neko izdēt. Rekabītāts, laikam, par to bļaušanu, jūs visi to darāt, lohi. Vat tu gribēji kaut ko rēcīgu. Kad arī dzīvojam tādā futbolā kā kapu svētki, kur visi tā apsēžamies, pārunājam par futbolu, mūs aizaudē, tava turpināsim. Dzīve ir dzīve, neiesi tu, iesi tev. Tāds ir futbola likums. Tā ir dzīve, mēs skač kā 90. Gados. Edmund, vapros cibie, nu počemu ne davāt šans takim talantam, kā Daškevič? Nu, это же будущее латвийского футбола, и опыта наберется, и быстрее в состав Андерлехта попадет. Uzreiz tulkoju, jo mums te ir, ja? Kāpēc nedod iespēju Daškevičam, jo tā tomēr Latvijas futbola nākotne, nu? Jā, jau minēju kā vienu no opcijām, ka varētu būt Daškevičs. Edmund, pastāsti par Daškeviču. Daškeviču. Es jau labāk Arkādis vairāk redzēju, bet varu atbildēt, it kā es būtu Dainis Kazakevičs iztēlojoties. Viņam vispirms ir jānostiprinās U21 izlases sastāvā, ir pozitīvs vektors, viņš jau ir ticis šajā te U21 izlases spēlētāju lokā, tas ir pirmais signāls, mēs jau sākam pievērst pastiprināt uzmanību arī lielās izlases kopītā, bet jūs jāsaprot, ka ir vajadzīgs laiks, lai nobriestu, ir jānostiprinās U21 izlasē, vispirms tur ir jāiekļūst, tad sevi tur jāpierāda, jāizet vairāk spēles ar pozitīvu tendenci, un tad mēs varam sākt runāt par to jautājumu. Mēram tā, bet es parodēju drusku, bet es viņam pilnībā piekrītu, tā arī ir. Nu jā, arī šodien, nu, tika iespējas pie Bulgārijas, jā, tur varbūt nebija tik liels spēles laiks, bet, nu, es domāju, vēl vienu nometni tādā pašā līmenī kā šī, un varbūt jau var skatīties. Tas ir atkarīgs no tā, kā tie vektori saslēgsies tālāk, un, ko redzēs, kāds būs tas plāns. Visu labu Žiga, mēs tevi vairs neredzam. Mēs vēl esam vai nē? Mēs redzam tikai sevi. Ja mēs esam vienīgie, tad lai kāds mums uzzvanā vai atnāk. Pārņem kanālu, Arkādis Redmunds. Tas ir reiderisms. Nē, nu, varbūt man ir vienkārši pilnīgā pagaļā internets, jo man ir... Man ir mūs tas pats. Par Dašku visu pabeidzot. Atkal Dainis, kas nemē. Arkādis,
skatieties, Dainis atkal krīt. Dainis krīt. Daškevičs Beļģijā Anderlecht 21 nāk tikai uz maiņu. Viņš nav Anderlecht 21 komandas pamatsastāvs spēlētājs. Tas arī nav pārāk labi. Jā, bet nu viss gaidām ar viņu daudz. Internet zūt. Aivar, davai izspēlēsim šodien. Šodien izspēlējam ļoti visi grib, es domāju, Daiņa Kreklu, rubrika Dainis. Izspēlēsim gatavo vīlu un es gribēju, te bija viens komentārs, forš Arkādijs. Viņš liekas bija ētrā. Arkādijs, nā, nē. Arkādijs nereibst, viņa reibina Latvijas futbols. Arkādijs nav iereibis, vienkārši izlases spēles ir galvu reibinošas. ļoti labi, atbalstot. Dzeršanas spēlē jāpaņem līdzi. Griez. Krucici barabanu. Vienkārši mums internets. Nē, nu tas, kā, tas ir, nu tas ir, tas jā, nu. Sorry. Aivar. Aivar. Vai mēs? Aivar, vai var uzslēgt? Aivar. Mēs kas, mēs pazudām? Laikam, jā. Jā, viņi laikam negrib runāt, viņi domā, ka viņi ir pazuduši, bet īstenībā mēs viņus redzam. Un tagad mēs atkal pārņēmam kanālu, jo kas abonējiet Futbola Bumbas TV, tur dažreiz parādās Edmunda veidotie video, un ja futbola pavisam aizslēgts ciet, tad es iespējams saņemšos un samontēšu Futbola Viktorīnas, kuras man stāv jau kopš jūnija. Bija foršs, un tur bupināja Kristaps Blanks, iespējams vēlreiz bupinās tāda informācija no Futbola Bumbas TV. Atsakojot par Futbola pāris kausiem. Kāpēc? Es nezinu, kas notiek. Kurš internets karās mums laikā? Jā, mēs atkal esam atpakaļ. Jā, lūk, tā mēs dzīvojam. Tieši ar dislikes video. Jā, lai mazāk cilvēku to redz, jo kam ir jāredz kaut kādu četru ierēbušu, bet ar izlases spēli ierēbušu cilvēku sarunu savā starpā, tur vēl kaut kādi vēl divi random čaļi pievienojās. Apsveicam Kristapu U. Punkts ar uzvaru konkursā ar Kreklu rubriku Dainis. Jā, šī gājums apsolīja 500 eiro šajā klāt balvē, tā kā. Krista Pum vērties pie Jurieša Gaiva 500 eiro ir tavi apsveicis. Jā, īstenībā es gribētu uzzināt, cik maksā šāds krekls, jo labprāt to iegādātos un atnāktu arī uz nākamo preses konferenci ar rubrika Dainis dalību. Jā, nu ko, es nezinu, kā izslēgt šito pasākumu. Ja kāds zin, tad lai atnāk uz Zavotu ielu un palīdz mums to izdarīt, bet ja kāds nezin, nu, tad iespējams mēs iesam, nezinu, vēl kaut ko pastaigāt. Mēs tāpat nopaldīsim kaut kā. Jurīši Gaivs zvan. Netal. Jurīši Gaivs. Jā, ko mums jādara? Aha. Jā, labi. Mēs pasakam paldies. Paldies, ka bijat kopā ar mums. Paldies, ka turpinat būt kopā ar Latvijas futbolu, neraugoties ne uz ko. Vislīga jau pavisam drīz. Tur tiekamies. Es komentēšu. Edmunds arī komentēs, izrādās, es šodien uzzināju. Būs forši. Viss labi.